Tev tā varbūt ir tikai pusstunda brīva laika, bet kādam citam dzīvība. Tāpēc ar saukli esi sasniedzams. Šodien atklāts jauns potenciālo asinsdonoru reģistrs. Ja atsauksies aicinājumam arī tu brīdī, kad kādam līdzcilvēkam būs steidzam nepieciešams tieši tavas grupas asins, saņems īziņu ar lūgumu tās nodot. Vairāk stāst Karina Rubena. Eriks par asins nodošanu pirmo reizi aizdomājās, ka palīdzība bija nepieciešama viņa klases audzinātājai. Grupas, diemžēl, nesaskanēja, taču tas bija jaunieša pirmais solis donoru kustībā. Neatkarīgi no tā, vai ir kāds tos cilvēks slimnīcā, vai viņam ir vajadzīgs asins, arī neatkarīgi no tā es nāku nodot, jo nu, tā kā pats jūtos labi, man nav grūti arī citiem palīdzēt. Es zinu gadījumus, kad ir bijuši vairāk kā 200 donori vajadzīgi vienam slimniekam, lai viņa dzīvību glābtu ilgstošā laika periodā. Un ir slimnieki, kas ārstējas hematoloģiskās nodaļās, kuriem savā slimības laikā ir jāsaņem palīdzību no vairākiem simtiem donoru. Tā kā donoru palīdzība ir ļoti svarīga un ļoti nozīmīga. Ar saukli esi sasniedzams, šodien atklāts jauns potenciālo asins donoru reģistrs. Pavisam vienkārši portālā Draugiem LV atrodot lapu asins donori, tajā jau šodien vari reģistrēties arī tu, norādot svaru, asins grupu un kontaktinformāciju. Lai brīdī, kad tieši tavas grupas asinis būs kādam steidzami nepieciešamas, aicinājums tās nodot, tev varētu tikt nosūtīts operatīvi izziņas veidā. Asins krājuma arī pietrūkst tieši AB rezus negatīvās grupas asinis. Un mēs varētu jau šodien šos cilvēkus pie mums aicināt ar īziņu starpniecību, bet nu, šī datu bāze tikai no šodienas uzsāk savu dzīvi. Līdz ar to, nu, kamēr mums būs dati par šiem cilvēkiem ienāks, tad mēs varēsim uzsākt šo apziņošanu. Tievi diedziņi, paldies jums, ka jūs atnācat, bet diemžēl nē. Meitenes vairāk uz rokām jānesa. Jā. Lai gan donoru skaits Latvijā arvien pieaug, aptuveni 20% no jau nodotajām asinīm parasti izrādās nederīgas, un krājumu apjoms nereti pietuvojas minimālajai nepieciešamībai. Lēnītiņam saspiežam, lēni palaižam. Visi labi? Jā. Ņemot vairāk, ka katru dienu tiek izsniegtas 80, 90 un pat pāri devas, vismaz 100 donoriem katru dienu ir jānodod asinis. Pilnīgi iespējams, ka pat šajā brīdī kādam ir vajadzīgs tieši tavas asins grupas asins. Un svarīgi, lai tu esi sasniedzams. Karina Rubena, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.